Re! Viss ēters ir te! Latvijas televīzijas dokumentālo izfilmu projekts Latvijas kots Latvijas šodien svin 10 gadu jubileju. Skatītājiem piedāvājot noskatīties 5 jaunas stāsts par Latviju 2022. Gadā, kā arī visas iepriekšējos gados tapušās filmas. Jaunie stāsti LTV1 būs skatām no 15. novembra otrdienās, tātad no šodienas. Un šī gada Latvijas kots ir drosme. Un šorīt uz sarunu mums pievienojas Latvijas televīzijas projekts Latvijas kots Latvijas šodien vadītājs Zana Valaniece un filmas Latvijas kots viena maza Balīta režisore Una Cekule. Labrīt! Labrīt! Ja no 10 gadi, nu pavisam noteikti nozīmē, ka ir jāatskatās. Jāatskatās, kā tad ir gājis, kas tad ir pavēst, kas tad ir pūriņā un kāda kopumā iezīmēs tās dažādību un daudzveidību šogad laikā. Jā, patiesi, projektam Latvijas kods 10 gadi, un šis projekts aizsākās ar tādu lielu vēlmu un ideju atjaunot kino vēsturē leģendāro Latvijas hronikas formātu. Un patiesi šīs cerības ir piepildījušās, un šo 10 gadu laikā mums ir tapušas 54 dokumentālās īsfilmas, un katra no tām ir tādā savā ziņā laikmeta liecības, un viss šis kopā veido tādu ārkārtīgi dažādu, daudzslāņainu, patiesu un ļoti krāšņu šodienas Latvijas portretiem, kas tad ir tā lielā projekta bagātība. Un es teiktu, ka tas arī ir tas, uz ko arī tiekties vēl, taisīt vēl daudz jaunas filmas par šodienas Latviju. Kā jūs teiktu, kas ir tā patiesā garša, tā bagātība šīm dokumentālajām filmām veselām 54 10 gados? Es domāju, tā ir tā laikmeta liecība, ka mēs paskatāmies uz šodienas Latviju, mēs fiksējam dažādus procesus, cilvēku stāstus un atcedzam šam laikmetam raksturīgās tendences, un pēc kaut kāda laika būs interesanti paskatīties, kas tad ir mainījies, kā cilvēku, kā šie personāži ir mainījušies, kā procesi un tā tālāk. Tā ir tā kultūra vēsturiskā bagātība. Jau minējām no šodienas otrdienās 5 jauni stāsti par 2022. Gadu. Un par ko ir filma Latvijas kots viena maza ballīte? Filma stāsta par vidējās paaudzes deju kolektīvu, kurš radās vienā vakarā. Burtiski. Grupiņa 40-gadnieku draugu Bariņš izdomāja, ka viņiem ir jāsāk jauna iniciatīva, aktivitāte, un viņi izveidoja deju kolektīvu. Un tā viņi cenšas turpināt šo visu ceļu līdz nākamā gada dziesmu un deju svētkiem. Tā kā mums ir jāsako līdz, kā tad viņiem ies. Jā, es pāris no šīs grupiņas arī pazīstu un varu apliecināt, ka tiešām vienā vakarā. Un tas bija viņiem pašiem tāds neticams stāsts, ka nu, interesanti, vai mums sanāks vai nesanāks. Kāds bija filmēšanas process? O, ļoti jautrs. Tā bija viena liela ballīte drīzāk. Viņi ir superīgi cilvēki, tāpēc mums bija nu, tiešām ļoti, ļoti forša atmosfēra. Mums bija ļoti daudz filmēšanas dienas, mēs viņus iepazinām tā kārtīgi, sekojām līdz viņu izaugsmē. Un tas gandarījums arī no mūsu puses bija redzēt, kā viņi no pilnīgiem nemācētājiem sākumā attīstās uz tiešām izciliem dejotājiem. Kas apliecina, ka, ja ir gribēšana, tad var darīt ļoti, ļoti daudz. Tā. Par ko pārējās 4 īsu filmas gaidāmas? Jā, līdzās Unas filmēm mums vēl ir 4 filmas. Tiešām šogad pievēršamies drosmīgiem stāstiem, drosmīgiem cilvēkiem, procesiem un fenomeniem šodienas Latvijā. Un mums ir 2 portretfilmas. Filma Labs sādā, režisors Mārtiņš Jansons. Filma par Katrīnu Krīgeri, kas ir biedrības dzīvnieku brīvībai aizstāve, tāds iedvesmojošs stāsts, ko nozīmē būt brīvam šobrīd un pieņemt drosmīgus lēmumus. Tāpat arī filma Einaratīvs, kas būs režisors Betijas Zvejnieces debijas filma, un šī filma ir par dzejnieku Einaru Pelšu. Arī par brīvu cilvēku, kurš liks aizdomāties, ko nozīmē būt drosmīgam šodienas Latvijā. Un 2 filmas, kas vairāk pievēršās fenomeniem un procesiem, kas ir filma Birokrātijas līķis, režisors Ivars Zviedrs, kas apskata kādu situāciju, kur ir līķis, kas nav apglabāts 10 gadus un kāds iespējams šodienas Latvijā. Un filma Pilmēnes serenāde, kuras režisori ir Laurs un Mārts Ābels. Un šī filma mums liks atļaus mums īstenībā nokļūt aiz slēptajām kamerām un paskatīties uz Rīgu caur Pilmēnes aci, nedaudz citādāk. Ja tas ir šā gada filmas. Ja mēs vēl mazliet patinām to filmu, tā teikt, atpakaļ uz tiem pirms 10 gadiem, vai stilistiski un tā žanriski noskaņas ziņās 10 gadu laikā ir kādas arī būtiski tādas pārmaiņas pamanāmas notikušas? Es domāju, tas Latvijas kaut kodols ir palicis, tā ir arī noteikti liela vērtība, noteikti tēmas attīstās, tāpat kā šodienas Latvija, tā nav tā Latvija, kas mums bija vakar vai būs tikai rītdien, līdz ar to tēmu bagātība ir ļoti, ļoti liela, un tas ir arī viens no Latvijas kodu uzdevumiem meklēt šīs dažādās unikālās tēmas, un es ticu, ka vēl ir ļoti daudz neizstāstītu stāstu, uz ko arī Latvijas kodam tiekties. Šo 5 filmu, tas kods ir drosme, un sakiet, kādus drosmīgus soļus jums nācās spērt filmēšanas laikā?
Manuprāt, visdrosmīgākais solis bija šo apjomīgo stāstu ielikt pusstundīgā filmā. Bet mums tas kaut kā izdevās. Jo. Kādas sajūtas ir šodien pirms televīzijas lielās pirmizrādes? Ļoti liels prieks. Tiešām ļoti liels prieks. Bet satraukums? Bija pirmizrādē, jo tad dalībnieki pirmo reizi redzēja, un viņi vēl ar mani runā, tā kā viskārtībā. Nu ko, tad plašāka pirmizrāde jau šovakar LTV1 22.00 LTV1 un replay.lv un tad sabiedriskā mediju portālā lsm.lv būs arī lasāmas intervijas ar visu filmu autoriem, visu šo piecu jauno filmu autoriem. Paldies par šo sarunu un lai tā drosme pieteik arī turpmāk, ja. Sarunājamies ar Latvijas televīzijas projektu Latvijas kods, Latvijas šodien vadītāja Zana Valniec un arī un Cekulis šīs filmas režisors. Jā, nu tad vēlreiz runājot par šo filmu, ko varēs redzēt šovakar Latvijas kods viena maza ballītes, tas ir par to, kā aizrautīgi un ļoti, ļoti dažādi cilvēki COVID-19 pandēmijas laikā ir nolēmuši izveidot deju kolektīvu un, lai sākt mācīties tautas dejas un nokļūtu 2023. Gada vispārējos latviešu dziesmu un deju svētkos. Senu draugu WhatsApp grupā, nu, sākumā kā tāds joks dzimst ideja, ka stundas laikā tā jau pārtop arī par nopietnu apņemšanos, tiek uzaicināta arī potenciālā kolektīva vadītāja un atrastas mēģinājuma telpas Iļņu ciema kultūras centrā. Šovasar jaunizveidotais deju kolektīvs Latve piedalījās dziesmu un deju svētku atlases skatēs, vai deju kolektīvs sapnis piepildīsies, vai izdosies tikt līdz dziesmu un deju svētkiem. To, protams, šokad arī redzēsiet. Un jāteic, ka filma aktualizē arī problēmu, ka divu pandēmiju aizvadīto gadu laikā izjikuši daudzi amatieru mākslas kolektīvi, jo dalībnieki zaudēja cerību, ka ierobežojumi beigsies, bet nu, šis noteikti būs ļoti pozitīvs stāsts. 22.00 LTV1 un replay.lv